Re, viss ēters ir te! Tā COVID-19 izplatība Latvijā ir strauji augoša, un to uzskatām apliecina arī saslimstības kumulatīvais radītājs. Vakar tas jau pārsniedza 900 gadījumus uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju slimnīcās. Pat laban ārstējas jau vairāk nekā 800 COVID-19 pacienti. Ar mērķi ierobežot slimības izplatību ir noteikts ārkārtas stāvoklis, un šorīt mēs esam sazinājušies ar Latvijas ārstu biedrības viceprezidentu Robertu Furmanu. Labrīt! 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 Ja. Jā, ārkārtējā situācija noteikti, protams, medicīnas nozarē un arī visā valstī no vakardienas uz 3 mēnešiem. Kā jūs teiktu, kāda ir Latvijas ārstu biedrības nostāja šobrīd šajā situācijā, kad ārkārtējā situācija ir noteikta? Un arī ņemot vērā to faktu, ka slimnīcās arvien vairāk nonāk COVID-19 pacienti, arī citi pacienti, hronisko slimību pacienti, un slimnīcas ir pilnas, un šobrīd nākas tām arī ierobežot plānveidu pakalpojumus. Nu, mēs jau arī iepriekš neesam slēpuši to, kad valdībai bija jānosaka krietni stingrāk ierobežot, nekā tas ir izdarīts šobrīd. Un, mūsprāt, šie pieņemtie lēmumi, jeb šī situācija, kāda ir šobrīd valstī, viņa nedos vēlamo efektu un nebūs nekāda būtiska ietekme uz saslimstības mazināšanos. Par cik stingriem ierobežojumiem runā Latvijas ārstu biedrība, jo skaidrs, ka šobrīd tās sajūtas daudziem sabiedrībā ir ļoti dalītas. Tomēr puse iedzīvotāji ir vakcinējušies, ir pabeiguši vakcināciju pret COVID-19, un, lai gan, protams, mēs zinām arī vakcinēti cilvēki var saslimt, bet lielāko ties tas ir viegli, tas nav tik smagi, un otrs, ka viņi arī mazāku apdraudējumu rada apkārtējiem. Mūsu tas piedāvājums, jeb uzskats, bija tāds, ka attiecīgi maksimāli iespējami samazināt cilvēku kontaktēšanos vismaz par 40% līdz 60%, kas nozīmē tādus ļoti stingrus ierobežojumus. Ja. Gan vakcinātiem, gan arī nevakcinātām personām, līdz ar to arī šobrīd mēs redzam, ka šāds regulējums nav pieņemts. Un līdz ar to situācija veselības aprūpes sistēmā jau ir katastrofāla, un viņi turpinās būt katastrofāli, un viņi tāda arī paliks. Līdz ar to mēs neredzam nekādu ieguvumu no šiem te ierobežojumiem, kas ir pieņemti. Jūs šobrīd sakāt, ka vajadzēja rīkoties stingrāk, noteikti stingrāks ierobežojums. Kas ir tas, ko ārstu biedrība tātad piedāvās? Es saprotu, ka piedāvās politiķiem, runās ar politiķiem. Kas būs tie konkrētie soļi, ko jūs runāsiet ar valdības pārstāvjiem? Šobrīd mēs neredzam veidu, kā sarunāties ar valdību, jo dialogu šobrīd faktiski nenotiek. Bija krīzes vadības padomes sēde, kurā eksperta darba grupa, konsultējoties ar epidemiologiem, arī piedāvāja savu redzējumu, kurš faktiski netika ņemts vērā, kas arī sakrita faktiski arī ar mūsu redzējumu, un līdz ar to arī ir šobrīd ļoti grūti atrast to veidu, kā atrast dialogu ar valdību, lai tomēr šie lēmumi, ko pieņem valdība, būtu krietni saprātīgāki. Ņemot vērā, ka tiešām liela daļa sabiedrības, diemžēl, ir kavējusies ar vakcināciju, un tāpēc mēs esam nonākuši tur, kur esam nonākuši, arvien skaļāk izskan tas, ka kādā brīdī, un iespējams ne tik tālu nākotnē pienāks tas mirklis, kad slimnīcās pacientu šķirošana būs neizbēgama. Kā jūs teikt, ko tas reāli nozīmētu? Tas nozīmē to, ka ārstiem ir jāuzņemās lēmumu par to, kuram pacientam šobrīd mēs varam nodrošināt ārstēšanu, un kuram pacientam ārstēšanu, diemžēl, nav iespējams nodrošināt. Un šie lēmumi nav viegli, šie lēmumi ļoti grūti, šie lēmumi atstāja arī juridiskas sekas, un šobrīd ir izveidojusies situācija, kad šo te lēmumu pieņemšanu valsts ir atstājusi faktiski ārstu ziņā, jo mūsu rīcībā nav zināms, kad būs pieņemts regulējums par to, kad par šo šķirošanas algoritmu, par to, kādā veidā ārstiem rīkoties situācijā, kad palīdzības sniegšana visiem pacientiem kļūst neiespējama. Vai jūs sagaidat, ka veselības ministrija šādu šķirošanas algoritmu arī nodrošinās? Par šo te bija diskusija jau labu laiku atpakaļ, un šādam algoritmam noteikti ir jābūt. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipele izteikusies, ka pie pašreizējiem ierobežojumiem situācija varētu slimnīcās uzlaboties ap Ziemassvētkiem. Kādas būtu jūsu prognozes? Manuprāt, mēs par šādām prognozēm neesam runājuši. Mēs paļaujamies uz to, ko epidemiologi saka, un
Un arī epidemiologi norādījuši to, kad, jā, kad varētu uzlaboties tikai ap Ziemassvētkiem, varbūt pat pēc jaunā gada. Nu ko, jūsu viedoklis, tātad, kā jau jūs teicāt, daudz ārstu uzskata, ka ierobežojumiem bija jābūt daudz stingrākiem, lai tiešām to efektu arī varētu just. Un, kā jūs arī nu pat paudāt, tad ar pašreizējiem ierobežojumiem īsti nepietiks, lai strauji pārautu vīrusa izplatības ķēdi. Nu ko, cerēsim, ka tomēr lielākā daļa sabiedrības ļoti apzinīgi ievēro šos te ierobežojumus, jo nu, tas tiešām ir atkarīgs. No tā ir atkarīgs tas, kā mēs turpmāk arī visi dzīvosim. Paldies par viedokli un paldies par sarunu šorīt. Labi, vislabu. Paldies. Sarunājamies Latvijas ārstu biedrības viceprezidentu Robertu